Sveiki visam mīļākais latviešu iedzīvotāji, mēs esam šeit atkal pozitīvs festivāls. Mēs šodien kopā ar Deltaš, proti tieši tā, tas atkal bučot vai ieplaukāt, bet šoreiz bišķiņ savādāk. Būs divas balvas, bučos un pēc tam dabūs šproti, tieši tā, bučam. Tev ir draudzene? Nē. Pēlē būs tā, ja būs labi kaplaini, ja tev iedod buču, un tu vajag paēst vienu zivs. Ja būs likti, ja tev pasēja ieplaukā. Kā tevi sauc? Paula. Paula, rekuri Gustavs. Tā bija zemestrīts, vai arī tu tikko saticināji manu pasauli? Paga, man ir viena jautājums. Tu esi kādam bučo kādreiz? Uz lupam tā kā? Jā, uz lupam. Man jāpadomā, man liekas, ka nē. Varbūt viņa būtu pirmais? Jā, viņa arī pirmais. Varētu tā darīt, Paula? Labi. Gustav! Pozitīvus! 2023 pirmais buča! Tu esi legenda, Vesi, tu esi legenda! Ar telefonu runā, ka buča, Vesi! Kā tevi sauc? Kaspars. Evelīna. Vai tu bučies kādu pirmajā satikšanas reizē? Nē. Tad tiekamies rīt. Labi! O, jā! Vai būs vēl vienu buču tagad? Jā, labi, paldies. Tagad taisīs proti lidmašīna. Būs labi, tu vajag iedo viņa buču. Tu esi 9 no 10, jo 1. Pagājušo gadu viņš bija Latvijā un atkal viņš atgriezies. What's your name again? Igor. From where? Brazil. Kā tevi sauc? Katrīna. No kurien? No Latvijas, no Rīgas. You already know the rules? I need you to give me your Instagram, because my mother always told me to follow my dreams. Šī bija laba! Šī bija ļoti laba. No, proti, ir labāk nekā meitas dažreiz. Martiņš, kā tev iet? Man iet ļoti labi. Es ļoti mīlu šprotus. Nacionālais ēdiens. Un šī ir tradicionāla recepte, kā mēs viņus gatavojam. Tu ņem zivis, tad tu viņus nokūpināji, tad tu viņus ieliec eļļā. Tad mēs viņus ņemam īstenībā kā garšvielu. Mēs gatavojam dažādas ēdienas. Likamējams, es uztaisīšu kartupeļu kroketes, kur ir pamatā kartupeles. Ļoti daudz dīles, pētersīles, čedars siers. Panko rīvmaizi. Tā ir tam Japāņa ēdiens, okonomiyaki. Tur ir kartupeļi, tur ir svaigie kāposti, tur mums ir teriyaki glazūra. Mums ir jūras zāle un mums ir katsubushi, jeb vītināts, kūpināts un ļoti plānās šķēlēs sagriezts tunts pa virspusi. Daru pagašo? Protams. Pagašošu. Smažo ļoti labi. Garšo ļoti labi arī. Oi, labāk! Labu apetīti! Dievs, paldies! Ak, Dievs! Man ir žēl no cilvēka, ka nomirš bez pagašoša ēdienas. Ak, Dievs, cik gaši! Mēs arī būsim kopā Summer Sound, vai ne? Jā, mēs brauksim arī uz Liepāju, jā. Tev ir kur palikt? Vēl nē. Man arī nav. Mēs kopā varam palikt. Jā, mēs varbūt varam sarunāt, jā. Dabai. Kā tevi sauc? Evita. Kirils. Mēs tuvāk, Kirils. Evita nekoži. Patikamies kā koži? Man patika meidens koži. O, viņš patikamies kā koži. Tu esi gatavs? Es vienmēr esmu gatavs. Ui, man tā patika jau, tāds miriet. Tu esi tā kā Googles, jo es visu, ko es varu atrast, tas esi tu. No labi. Kā tevi sauc? Diāna. Rists. Pēdējā laikā sāk domāt, kāpēc tā baigi nobām divi pusēm baigi spīd? Saule un tu. O, šis labākais idejas šodien. Tagad ir dilēma, ko darīt? Tas viss atkarīgs no tevis, Diāna. Oi, labi. Par godu, veci. Oi. Un tas ir viss. Es ceru, ka jums visi patīk. Turpināsim šo spēlīti. Summer Sound, tad tiekamies Liepājā. Un neaizmirs, spiedi laiku, abunē kanālu, seko man Instagram, seko man TikTok. Un tiekamies tur! Bučās!